Līdz šim mēs esam apskatījuši dažādus vienkāršus loģiskos elementus. Tagad laiks pienācis palūkoties uz kaut ko sarežģītāku, piemēram, kā ir uzbūvēts procesors. Un šeit mēs redzam schēmu, blokschēmu, tā sauktam multicycle CPU procesoram. Tas nozīmē, ka katra instrukcija notiek vienā taktī. Tātad viss instrukcijas darbs notiek šajā te schēmā, instrukcija iziet cauri visiem elementiem un beigās tikai tiek nodrošināts, ka rezultāts ir ierakstīts, tur, kur tam jābūt ierakstītam. Mēs redzam, ka šī te schēma sastāv no, gan no vienkāršiem elementiem, tādiem kā arī, kur ir multiplexors un tādi vēl tur dažādās vietās ir, gan arī no sarežģītākiem elementiem, piemēram, reku ir atmiņa, tātad pavisam jau sarežģīts elements, reku ir reģistru fails, tātad šī ir vieta, kur atcerēties reģistru vērtības procesoram. Reku te ir ALU, tā sauktā aritmetiska loģiskā iekārta, kas māk saskaitīt, atņemt un izpildīt citas, varbūt arī loģiskas vai nobīdas operācijas un rezultātā izpildīt šīs te instrukcijas. Tātad šīs te lekcijas un slaida mērķis nav, lai jūs saprastu, kā tieši strādā procesors, bet drīzāk, lai saprastu, ka mēs varam uzbūvēt sarežģītas sistēmas no vienkāršākām komponentēm, bet arī saprast, ko tas varbūt maksā. Piemēram, šajā gadījumā mums ir nepieciešams, lai šis te signāls, kamēr mēs dabūtu, piemēram, instrukciju, lai šī instrukcija tiktu pārsūtīta uz instrukciju reģistru, tiktu atkodēta, tiktu visi multiplexori pārslēgti, kā ir nepieciešams. Par to rūpējās šis te kontrolieris, kurš diriģē visus procesus procesorā. Tātad šī te instrukcija iziet cauri visai sistēmai, ALU saprot, no kuriem te reģistriem ir nāks šīs te vērtības, izpild loģisko operāciju šim te vērtībām un ieraksta rezultātu atpakaļ jau vai nu reģistru failā vai arī datu atmiņā. Tātad šis ir garš ceļš, lai signāls izietu cauri, lai šī te instrukcija tiktu izpildīta visai sistēmai. Tāpēc tad, kad mēs izvēlamies, cik ātri darbināt šo procesoru, tad, kad mēs izvēlamies tam takts frekvenci, mums ir jāņem vērā worst case scenario, tā sauktais, tātad sliktākā gadījuma scenārijas. Tātad pašas ilgākās instrukcijas variants ir jāņem, un pēc tā mēs izvēlamies, kas ir visilgākais laiks, kad izies šī te instrukcija. Tās tad arī būs vienas takts garums. Rezultātā mums ir ļoti zema takts frekvence, un tā rezultātā procesors strādā samērā lēni. Viņš tomēr izpildīs to, ko mums vajadzēs darīt, cerams, ja tur nebūs kļūdas, bet viņš strādās samērā lēni. Vai var labāk? Nu, izrādās, ka tiešām var labāk. Ir tās augtais konvejer princips, un šeit ir tas pats procesors, pārzīmēts drusku savādāk, bet tam ir sadalītas tādas tā kā robežas starp dažādām fāzēm. Ja, jūs redzēt šīs te vertikālās līnijas. Patiešībā šīs te līnijas ir reģistri. Šī te reģistri atcerēsies informāciju, kāda ir, teiksim, rezultāts katrai no šīm te fāzēm, un viņa arī kalpos, kā izejas dati jau nākošai fāzei. Bet tā labā lieta ir tāda, ka mēs varam ar šiem te reģistriem tā kā izolēt čipu vairākās daļās. Ja iepriekšējā gadījumā procesors, kamēr šī te instrukcija izpildījās, sākumā kreisajā pusē viņa izpildījās, un tad labā puse stāvēja dīkā, un tad, kad instrukcija bija aizgājusi līdz labai pusē, tad kreisā puse stāvēja dīkā, tad šajā gadījumā mēs varam darbināt šos te katru no fāzēm, katras no moduļiem paralēli. Un līdz ar to mēs varam instrukciju katru sadalīt vairākās tās augtajās fāzēs. Tātad šeit mums ir diagrāma, kur katra instrukcija sadalīta vairākās fāzēs. Piemēram, instruction fetch, tātad instrukcijas pagrābšanas fāze, instruction decode, tātad dekodēšanas fāze, kurā tiek izvēlēts, nu, kādi tad dati mums ir nepieciešami un kāda tad būs tā operācija, ko izpildīs ALU. Tad ir execute fāze. Tātad mēs izpildam šo te vai no aritmetisku, loģisko vai citu operāciju. Tālāk ir memory fāze, kad tiek rezultāts ierakstīts atmiņā, un visbeidzot ir write back fāze,
kad rezultāts tiek ierakstīts arī reģistros, ja ir nepieciešams. Pozitīvais efekts ir tāds, ka katru instrukciju mēs varam darbināt pa fāzēm, un katras no šīm te taktīm pulkstēm var būt ļoti, ļoti īss, jo tam vairs nav jārēķinās ar visu garo ceļu, bet tikai ar šo te katru no šī te moduļa, cik ilgi mums ir nepieciešams iziet signālam cauri. Tāpēc te mēs varam sākt vienu instrukciju, izpildīt to instruction fetch fāzē, tad mēs varam iet un izpildīt tai instruction decode fāzi, un kamēr tas notiek, mēs varam jau ņemt nākošo instrukciju šeit. Un izpildīt instruction fetch paralēli. Tad nākošajā mēs varam izpildīt execute fāzi, tad darbināt ALU pirmajai instrukcijai, tikmēr mēs izpildām instruction decode fāzi otrajai instrukcijai, un trešajai instrukcijai mēs jau izpildām instruction fetch. Tātad šeit mums jau notiek trīs instrukcijas vienlaicīgi. Un tā joprojām paņemam klāt ceturto instrukciju un tā uz priekšu. Kāda tam visam ir morāle? Tāda, ka mēs varam projektēt mūsu sistēmu, izmantojot šādus te reģistru barjeras, ja tā teiktu, atsevišķos vairākos moduļos, un līdz ar to mēs varam nodrošināt, ka sistēma strādās efektīvāk, mēs varam varbūt arī vienkāršot tās atkļūdošanu, mēs varam katru no šīm fāzēm atkļūdot atsevišķi, un mēs varam nodrošināt, ka tā strādās arī ātrāk, jo mēs varam darbināt tagad tās moduļus paralēli, mēs varam izvēlēties augstāku takts frekvenci. Protams, nekas nav pa brīvu, arī šeit izvēlētos šādu te arhitektūru nāks papildus izaicinājumu, piemēram, ko darīt tad, ja nākošajai instrukcijai ir nepieciešams rezultāts no iepriekšējās instrukcijas, bet arī ar to mēs varam risināt gan aparatūrā ar dažādām data forwarding mehānismiem, gan arī programmatūrā, veidojot gudrus kompilātors, kas instrukciju kārtību varētu varbūt samainīt vietā tā, lai mums nebūtu šādas te bīstamas situācijas. Tāpēc digitāla iekārta projektēšana viltības un prasmes slēpjās ne tikai zemā līmenī, bet arī augstā līmenī arhitektūrā, kā mums sadalīt mūsu lielo sistēmu un ko mēs varam izpildīt paralēli un ko varbūt arī nē.